Renāt, apsveicam otro gadu pēc kārtas Rīgas futbola skolas meitenes ir Latvijas kausa ieguvējas. Salīdzinot ar iepriekšējo gadu, cik grūti vai viegli šogad bija izcīnīt šo trofeju? Jāpaldies, ka jā, tiešām izcīnījām to pirmo vietu, esam gandarīti. Un salīdzinot ar pagājušo gadu, bija tā, ka viņam šogad nebija vārtsargs. Bija mazliet vieglāk spēlēt tikai tāpēc, ka viņam nebija vārtsargs. Varēja sīst un domāt savādāk vienkārši, ka, nu, pēdējais spēlētais laukumā nav gatavs tik labi kā vārtsargs. Vai šādu niansu jūs jau zinājāt iepriekš un apzināti spēlējāt tā, lai vairāk sitiens izdarīt pa vārtiem? Nē, īstenībā nē. Mēs zinājām, ka Liepāja ir stipra komanda, ar kuru ir jāspēlē. Un mēs mēģinājām un vienkārši tā sanāca, kad sitām, kad vienkārši ieripoja bumbu vārtos. Un sanāca dažādi. Pirmais puslaiks 3-0, 3 gūtie vārti un liekas, ka pārliecinoši vadīja, bet otrais puslaiks sākās ar ielaistiem vārtiem. Kas bija tas, ko pārtraukumā jūsu treneri teica un kāds bija uzdevums, lai novestu šo spēli līdz uzvarai? Treneri teica, lai mēs saglabājam tādu pašu tempu, lai mēs spēlējam tāpat. Un bet mēs kaut kā arī, kad bija pārtraukums, mēs tur priecājāmies un smaidījām un dejojām un nedomājām par spēli, it kā viņa jau būtu uzvarēta. Un pēc tam mēs sapratām, ka ir jāsaņemās un ir jāspēlē līdz galam. Tad tā arī sanāca. Nu, pēc ielaistiem vārtiem, protams, mēs atkal atdzīvojamies un bija labāk spēlēt. 4 gūtie vārti. Tev šodienas mačā principā dažādi vārti un varbūt vari atcerēties tos paraksturot. Vai bija viegli vai grūti gūt tos vārtus? Un vai tu priekš sevīm spēles laikā liki arī kādu citu mērķi, varbūt 5-6 vārti? Jā, es iesitu 4 vārtus. Esmu ļoti priecīga par to. Un tā ir komandas uzvara, es vienkārši iesitu vārtus, bet atceroties tieši no spēles tos vārtus, tad viņi bija dažādi, kā jūs arī teicāt, un vienkārši tā, ka spēlētāji nepaspēja man līdzi. Un es no muguras izskrēju, no sāna, nu viņi nezin, kur es biju, vienkārši tā sanāca. Un es raidīju bumbu vārtos. Kopumā, kā tu uztver šo ideju iecari par Latvijas kausa rīkošanu sievietēm? Cik interesanti tas ir komandām, tev personīgi, Rīgas futbola skolas meitenēm? Jūs esat trīskārtējās valsts čempions, bet šeit ir vēl viens turnīrs, vēl viena cīņa, kuru jāpierāda savus pārākumus. Cik svarīgi tas ir tev personīgi un klubam kopumā attīstības ziņā? Tas ir kaut kāds vēl viens punkts Latvijas sieviešu futbolā. Protams, tas ir interesanti. Tas ir spēja parādīt sevi vēl vienā turnīrā Latvijā, ne tikai Latvijas čempionātā, bet arī Latvijas kausā. Pierādīt sevi, saņemt balvas, medaļas, kausus. Un tu esi laimīgs par to, ka tu dabū kaut ko no futbola. Kā tu domā, vai nākotnē konkurence pieaugs, varbūt citas komandas, tāpat Liepāja, pārējās komandas centīsies šo pašu trofeju no jums atņemt? Un kas būs jādara jūsu komandai, lai to neatdot? Jā, protams, mēs domājam par to, ka konkurence aug. Un, jo tagad ļoti daudz komandu parādījās tieši mazās meitenes, mēs ceram, ka būs konkurence, ar ko spēlēt. Ne tikai būs Liepāja, ar kuru ir interesanti spēlēt, bet būs arī tāda kā Daugavpils, piemēram, man dzimtene, un es gaidu to brīdi. Pēc šķiet ceturtajiem gūtiem vārtiem jūs jau izveidojat tādu kā inscenētu svētku vārtu gūšanas tā kā apsveikumu viens otrai. Kurš bija tā autors un kā vispār radās tāda ideja? Un tavuprāt, vai jums izdevās to realizēt, to, ko bijāt iecerējuši pirms tam? Mēs to izdomājām tieši pārtraukumā. Un mēs tā padomājām, kurš iesat vārtus, tas arī visu tā kā sāk, to vilnītu mēs gribējām. Un nepārāk sanāca, jā, jo tur visi uzreiz it kā iesit, visi priecājas un it kā ir jāsvin, bet it kā negribas, nu, nav tā. Visi skrien kaut ko dara, bet nu, nesanāca tā, kā vajadzēja. Bet, nu, bija labi. Bet katrā ziņā ļoti interesanti un turpiniet attīstīt arī to. Sezonas noslēgums jums bija Čempionu līga, kur pirmo reizi izcīnījāt uzvaru, ne tikai guvāt punktus, bet izcīnījāt uzvaru vēsturē. Un arī trešais Latvijas čempionu tituls, tagad Latvijas kausa tituls. Kopumā kā tu raksturo šo sezonu? Noteikti tā bija veiksmīga, bet tev no pašas kā spēlētājs, ko tu redzēji, kur ir tie momenti, kur varbūt vēl komanda var pielikt nākotnē? Jā, paldies, ka mūs atbalstat un jā, mēs esam gandarīti par uzvaru un par to, ka mēs esam pirmā komanda Latvijā, kur izcīna uzvaru un dabū punktus kaut kādus un gūstam vārtus, tas ir pats svarīgākais, kas ir jādara futbolā, gūt vārtus
Un tieši vērtējot šo sezonu, es teikšu, ka tā bija ļoti laba. Bija daudz vārtu, bija daudz komandas, ar kurām var normāli uzspēlēt un kaut kas ir interesants. Bet ir interesanti, es nezinu. Noteikti ir kaut kāds paredzēts svinības varbūt pēc šī Latvijas kausa, ja tomēr nu, otro gadu izcīnot jau tas prieks emocijas nedaudz zemāks nekā pagājušajā gadā. Nu, mēs ļoti koncentrējāmies šai spēlē, mēs ļoti gribējām uzvarēt Liepāju. Mēs to izdarījām un tagad mēs gribam svinēt, kaut ko darīt, mums pietika ar to, ka mēs nosvinējām te, mums bija šampanietis, mēs viens otru aplējām, mēs ēdām končas, svinējām ģērbtuvēs, nu, bija ļoti laba atmosfēra un gribas kaut ko padarīt, varbūt vēl kaut ko šovakar tieši ar komandu, ka kur, nezinu, aiziet kopā ar komandu. Jā. Nu tad vēlreiz liels paldies tev par interviju un vēlreiz apsveicam ar Latvijas kausa iegūšanu otro gadu pēc kārtas un taviem četriem gūtiem vārtiem arī šodien. Paldies tev!